Re, viss ēters ir te! Un no slimnīcās ārstētajiem Covid pacientiem lielai daļai vēl konstatēts vīrusa delta paveids. Taču pavisam droši var apgalvot, ka kopumā sabiedrībā deltas paveidu gandrīz pilnībā ir nomainījis omikrona variants. Turklāt nevis pats pirmais omikrona paveids, bet gan tā apakštips BA2, kas ir vēl lipīgāks par sākotnējo. Par to plašāk Zandozola balode. Jaunākie COVID-19 sekvencēšanas dati parāda, ka omikrona apakštips BA2 daudzās pilsētās atrodams jau 90% pārbaudīto paraugu. Pārējie ir sākotnējā omikrona gadījumi, tāpēc pavisam droši var apgalvot, ka omikrons un īpaši tā apakštips BA2 dominē, tā norāda zinātnieks Jānis Kloviņš. Nav pierādījumi, ka viņš būtu bīstamāks, tieši kas izraisītu smagāku slimības gaitu. Spriežot pēc tā, ka viņš vairāk izplatās, viņš noteikti ir lipīgāks, bet pagaidām ne klīniski bīstamāks. Slimību profilakses un kontrolas centrā secina, liela daļa iedzīvotāji varētu būt izslimojuši Covidu. Līknes sāk virzīties lejup, turklāt visos reģionos. Pagājušajā nedēļa par iepriekšējo ir samazinājums 18,2%, bet jāsaka, ka šobrīd jau mēs redzam diezgan stabilizāciju arī visās ar samazinājumu tendenci visās vecumgrupās. Gan tātad jauniešu pusē, gan, bet jāsaka, ka 70+, tomēr vēl tas samazinājums nav tik ļoti izteikti liels. Vīruss mainās nepārtraukti un dažādās pasaules vietās veidojas dažādas tā mutācijas. Tajā skaitā konstatēts gan omikrona BA3 variants, gan deltas un omikrona krustojums deltakrons, kā arī citi. Taču šajos gadījumos zināms, ka tie nav plaši izplatījušies, kā arī nav ziņu par to, ka tie būtu bīstamāki veselībai. Tomēr kopumā saslimstības ziņā bažas raisa atsevišķās Eiropas valstīs fiksētā saslimstības krituma apstāšanās. Eiropā kopumā saslimstība vairs nav tik strauši samazinājums, ir nedaudz ir apstājies, bet jāsaka, tas ir arī jāvērtē arī atsevišķas valstis, un atsevišķās valstīs tiešām ir vērojams tātad pieaugums. Es domāju, ka tomēr pamatā tas nav tāpēc, ka ir uzradies jauns un lipīgāks vīrusa variants, bet tomēr ar to, kad lielā daļā valstu samazinās šie ierobežojumi un atkal tātad mainā, cilvēki noteikti tie kļūst mazāk piesardzīgi, un tāpēc šis vīruss izplatās tomēr. Slimību profilakses un kontrolas centrā norāda, ka mirstības rādītāji no Covida Eiropā nepalielinās, un to saista tieši ar vakcināciju un īpaši ar balstu vakcināciju, kas lielākoties pasargā no smagas saslimšanas. Zandozo balodi Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.